Pukšs purva ir Eiropas nozīmes aizsargājama biotopa. Tā centrālajā daļā atrodas sīki ezeriņi un lāmas, kur uzturas daudz ligzdojošie bridējputni, kā arī daudz citas putnu sugas. Blakus atrodas nozīmīga elektrolīnija, kas ir draudz putniem. Mēs skatāmies pētījumiem. Citās valstīs tad, nu, tur ļoti augsta mirstība tieši saistībā ar elektrolīnijām, jo putni vienkārši ieskien šajās elektrolīnijās un iet bojā. Vadus nav tik viegli ieraudzīt, tātad viņi vienkārši ceļās gaisā un nepamana vadus un ieskrien vados. Ornitologi pusgadu pētīja purva savvaļas putnu populāciju to dzīvotnes un secināja, ka vairāk nekā 5 km garumā uz elektrolīnijas vadiem jāizvieto putnu novirzītāji. Viņiem ir tādas īpašības, ka tie rotē, tātad var pēc tā teikt, efektīvāk ātrāk viņus pamana putni, tad šeit, kā redzam, ir atstarojošie līnijas, un šie tenposmi ir luminiscējošie, kas nozīmē, ka dienas laikā šeit, šajā posmā, tā teikt, tiek absorbēta saules gaisma un naktī krēslas stundā spīd. Un tas ir ļoti būtiski tieši nakts migrējošo putnu gadījumā, tad, lai minimizētu pēc iespējas sadrušanu riskus. Šādi modernie putnu biedēki nav pirmie, kas uzstādīti Latvijā, tādi arī citvieti. Kurzemes loks, konkrēti uz elektrolīnijas Ventspils Grobiņa 2 km garumā un uz līnijas Ventspils Tume Imanta 15 km garumā. Tikai tā uzstādīšanas metode atšķīrās, jo uz posmā Ventspils Grobiņa tur tika manuāli uzstādīt. Tas nozīmē, apmācīt cilvēks kāpa balstos un ar specializētiem ratiņiem pārvietojas pa līnijām un uzstādīja šos ten markierus. Un savukārt posmā Ventspils Tume Imanta tika izmantots šim, tā teikt, procesam speciāli radīts robots. Pukšs pura posmas ir īpaši ar to, ka 580 putnu atbaidītāju uzstādīt ar speciāli pielaugot dronu. Šāda veida metoda pielietot pirmo reizi Latvijā. Tehnoloģija ienākšana atzinīgi vērtē arī ornitologs. Tādā veidā padarījuši šo novirzītāju uzlikšanu lētāku un ērtāku, nekā tas viņiem ir bijis līdz šim. Un līdz ar to es ceru, ka tas nozīmē, ka arvien vairāk šādi elektrolīnijas tiks marķētas, tam kļūstot vienkāršāk un lētāk. Nākotnē paredzēts ar šādiem putnu biedēkļiem aprīkot arī citas elektrolīnijas, kas atrodas netālu no putnu ligzdošanas vai migrācijas vietām. Miks Kuncevičs, Dāvids Ieviņš, Latvijas televīzija.